Nu tā, pulkstens nav jau, ne, 9 nav vairāk, jau 10 nav, būs tuļi pas 11. Nu, es izdomāju, ka tomēr ārā tumšs. Sestdiena, man tas, es vienkārši nekādu meitas, vienkārši jāpūt kaut ko dzēt. Neko te augstas ir pasaka, bļi nav augstas, ārā ir mīnus 1 grādi. Čus ir gan. Tā. Nu, okei, okay. Te man ir, a? Mīkliņa. Un tāds izstās. Baigi dzelti, nā, izstās. Super dzelti arī izstās. Lāpīgs puka mīzes. Nu, arī tad, nu, normāli. Un kā izbūtās ar tā gaļa. Nu, es ceļas nekas nav. Ceļas. Nu, tā gaļa. Tā, mēs gaļam viņš tālā. Redzēt tur? Jā, tu šī jau redzēt. Nu, te var redzēt, jā. Tā. Es jau šeit nevišu. Es tā rulēšu. Jā, paņemsim šķīvi, kur mēs tā pārnes ir lūdīts, esam jau karsēļā. Tā, šeit būs čipriks, kur es izrulēšu pēc analogiem. Labi, es nalikšu pēc analogiem. Kur man miļotais rulis ir? Ar kur. Parasti es ar pudelu rulēju. Šito speciāli nopirku. Kaut kādu jucīgu dzilis iekšē. Kaut kāds jūcīgs dzelis. Nezinu, tas nu tāds jūcīgs, tas pasaka. Es pagās visu laiku pudelu rulēju. Bet man, bet tāda pudela ir tāda tikai. Es nomazgāju. Labi, varbūt būtu izmantošu. Redzēšu, ko es izmantošu. Nu, nu turies. Neturies. Tā, te lai varētu izrulēt vajag miltus. Nu, te, ne, miltus, es izbraucu miltus te. Vai kam patīk? Man jau ir tā. Tā. Un šķīvīt vajadzētu to ko griezt. Tā grīzīs ar šibrekas. Tā, tie esmu ir pēc eļudzēt eļu, problēma eļudzēt pāns. Tā ir gan daudz. Nu, tā, mēs. Tā, mēs noliksim, pēc te parādīšu, cik daudz. Te. Daudz tā eļu tur. Redziet. Nu, tik daudz. Vaģinu par sēkas. Labi. Taisam. Tad mēs esam. Taisam. Nu. Nu tādu. Mās kula kvilma. Neko vairāk. Lai. Vajadzēja vairāk jau. Un tie mīlti izmantojās, kas arī tie rolējās tie. Jā. Ir tāda mašīna, kas spiež mīklu rolē. Lādā kārtā. Tāds gribētu. Nu slīka man no robežas. Liekam normāli. Liekam te tādu.
Tā kā tikai tāda jocīga bijis nāc. Prast šķitas nāc. Pēc ūdeni bliek klāt. Tā. Tad savarmaiņas nāc. Mēs piespiežam pirkstiņiem. Tā, apmēram. Izpiežam galvenais, lai nekāda burbuļa nav. Pēc tam mēs saspiežam. Ko mēs pirkstiņiem saspiežam? Nubraucam ar. Ar. Šķīvi. Un nogrīsts ir super. Tagad mēs varam bišķi pastiepil. Vai lielāks viņš ir bišķi. Ok, bišķi. Ok. Un tā liekam virsū spalnes. Nu. Man kādās kapā ātri izliek. Labi, taisam otru. Vai daudz gaļa. Tur mēs pilēsim klāt. Tad nevajadzēja likt, vajadzēja. Tā, viņam kā miltus. Tā. Nu, principā, ja eļu neliek klāt, rulējas labāk. Viņš tā pieliek, izrulē, bet viņš nav... Tad jātur tā mīļa kaut kādu dienekti jātur. Ja gribu ātrāk, tad mīlis. Nu, es tā domāju. Šibrekas. Jā. Šķīvītis. Nu, pietiks divi čepri. Varētu netaisīšu. Tā. Nu, apietojot no jūsu malā. Liekam tie pannu. Tad pastaipīšu bišķi. Tad pastaipa. Ai, pietikšu. Man lielums. Bija tā mīklīsnība, kas esmu publicis. Vajadzēja bišķi plānāk. Es kādreiz taisīju pa visu pannu, bet es pēc tam taisīju divas mazākas pa, lai normāli ietiekšu. Un tā dēļa arī ceļās košāra. Nu, skaits iztāks. Nezinu, nu kādas... Redz te, cik ir laiks, var redzēt. Var teikt, tus 11. Nu, vārīs, cepsies, mēram, nezinu, ļoti maz. 3 minūtes. Daudz jau. Ka ilgi, tā varētu būt tā. Tā.
šaurmiņas mazies, no zaļas, un tas nāk ārā ūdens. Un viņas nesanāk ideāli. Super, man jau patīk. Tā, mēs... Nē, tā būs mīsā. Vai notiek ar tauk, nu? Kā te? Ne tik brūni, kad es biju šeit. Tā, tā mēs vienam noš. Jā, es nebūt saudam. Un tā, ko mēs noņēmām? Pagaidz tikai 5 minūtes. Un tas ir kā minūte ilgāk, tad, ko saka, es izgūdu arī. Nu, kāds 6 minūtes jāc. 5-6 minūtes tam vairāk. Bet vajag visā mīklas, un tas ir nezinu pišķi. Vajag vairāk rūlēt. Es jau jūtu, ka baigi diezāk, ka viss tādi ir tik maizi gabals. Vai ir daudz gaļa, es pat īsti nezinu. Nu, pēc čibriekiem netika nesmird, kā arī nu, tā kurkuma dēļ. Nu, lai kurkuma būtu diezgan nu, tāda. Koridors viss smirdēt pēc. Ko jūs maršot pēc čibriekiem kādu vietu? Tā. Nu jā, es tagad visu to laiku rakstu. Nu kā viņš visāds? Nu. Labi, tad tas notika. Baigi bīzājas par kārtas. Vispār šitā nevajag darīt, tāpēc tā. Viena puse, otra puse un viss. Vienīgais, ko es nevarēšu izmantot, viņu iedarīt, tagad slēdz ārā. Tā. Un tā mēs nolietam. Lai atzīst. Lai atzīst un viss. Tas bija viss. Tā mēs taisam čibrekus. Ja viņš ir. Pēc mirkļa. Pēc mirkļa pagaršosim kā garšo. Izslēdzam. Te patās ar digus taisiem kā pagaršos kā garšo. Uzreiz es vienkārši senais mēnesis. Kā mums garšos. Vai labūt jēlas viss. Nācam pa mazu. Jā, mājas pat biezi kārti. Vajadzēja bišķi planāk. Tā. Nē, es jau pārēdīšos. Tas būtu daudz. Nu, rīkas es neuzsagrašot. Nezinu, bet nu, garš specifiski. Nē, nav specifiski, bet nu, normāli. Un tā, nu... Tā, kad nebūtu tie čibrieki īstenībā. Nav čibrieki garš. Vispār, ja gribētu, lai pēc čibriekiem viss mājas smird un garšo, to kurkumu nevajag liekt īstenībā. Bet es
Tā es kaut kas savādāk nekā, es gan kaut kādu indiešu gaumētājs visu pasākumu. Tad, jā, tad var tagad būt tā kā indiešu plācents, kā gaļa būtu, jā. Labi apetīti, bija garšīgi, ir garšīgi, un bija tāds iepšs vēl, man ir diezgan kaut daudz, un svētdien man būs rītīgi no rīta, ja būs čeburēk. Tas bija viss, liels paldies, kas skatījāties, uzņēma bija kaut ko jaunu, visu labu. Efekts uztaisīt skaists. Pasakainieki, redziet, kā eļļi lauž gaismu. Skaisti vienkārši. Būtu zinājuši to bērnībā es. Būtu baigi skaists video taisīs. Lambaldies, protams. 12. marts. Redziet, to jūs savu man pazudīs. Man ir, ko es turītu. Tieši iet es turīšu. Tā. Ieliekam viņš uz statīvā. Tad tie kaut kur noliekam. Tā, arī šitā nolisim. Ajokai, dino. Tā. Statīvi noliekam. Rakstām, viss neņemā nost. Tas pietiņas manī. Statīvs, nazis. Tā, gaļa. Gaļa. Ārā. Tagad, nu, vēl to savu aizies būs. Man noteikti termodačiks ēnā saplīs. Nezinu, cik grādi. Šitā gaļa. Eļļa, tas maisiņš. Smaržoju nekādu vainu. Man ikā vakar, ko es cetu esi to. Noļļoju visu. Kāds brīni. Tā. Kur man ir tos papīrs salvīt. Vajadzētu salvētas nopirkt, nav salvētas mājās. Nu, salvētas nebeš tās vīļu papīri. Šo vajadzētu uzlabot galdu virsmu. Galdu virsmu, nē, leckapu virsmu, tā leckapu, tas koku virsmu beigri. Un. Izdomāju taisīt pelmiņas. Mīklu mīkst baigi. Mīksta. Milts. Vai cukuru paņemtiši. Milti. Tā. Vai maz nelikās. Jā. Ļoti mīksta. Mīklu parasti es tik mīksta netaisu. Ok. Laikam. Mīkstāk tā mīkla palikusi, nevis citāk. Vakar viņa bija cieta. Tā. Cik tāls var redzēt vēl. Es tā izdomāju. Es vakar uztaisīju vakarā ļoti vēl čipreku. Parasti es to mīklu tur dienakts tur, īstenībā. To mīklu tur dienakti. Nu, vismaz 12 stundas. Pēc tiem stundām tā mīkla bija diezgan, nu tāda, nevarēju. Mēs tagad taisīsim, es domāju, ka es taisīšu, kas saucās, pelmiņas taisīšu. Es tā padomāju, es gribu pelmiņas, es čibrekas, nu, bet te čibreka liela ir. Es tā piņas un šķīvis. Var redzēt? Stūrīt vismaz, jā, var redzēt, stūrīt redzēt. Gulēt, paņemsim ar stikla pudeli, vajagās būs labāk. Paņem stikla pudeli. Ok. Un vajadzēs glāzīt paņemt, glāzīt redzēt, ko spīst nost. Tāds smuk glāzīt, nemaz īpaši. Viņš tās, vai bija ieslauk, paši lati, papīra tāpēc, tūlu papīra, lati, pateicu.
Nu, būs liela pilmiņa, nē, vajadzētu mazāk rozīt. Ko mēs tam mazāk varam dabūt? Tev vajag glāzi. Ro, tie būs normāli pilmiņa varam. Būs vēl 8 kanti. Super, visam kantei būs super. Kantaini pilmiņa. Kantaini pilmiņa, tas ir tāds super, super, super. Tā, kur man karotīt? Visi. Tā. Gribu redzēt šā gaļa. Mēs esam te redzēt to garstūru. Nefīk ir kur redzēt. Nā, labi, nevajag redzēt. Paņemam gaļu. Kaut kādu. Tas ir daudz īstenībā. Tas ir, nu, tas ir ļoti daudz. Tas ir paši pelmeņi. Tas ir daudz. Un pilmenis, tas iesvaļā. Atēs iesvaļā. Un jāpaņem. Un viņš neatēsies vaļā cepot. Ja vārta, tad vajag stingrāk to pasaku. Atēs iesvaļā. Nu jā, pa plānu staisīs. Pa plānu mīklu staisīs. Tik plānu nevajag. Tā, pišķi miltiņas izmērām šķīvi. Un nepielīp. Taisam nākamo. Ok. Tad mēs tā mīklu tā saspiežam. Un nezinu, cik daudz laika būs, tik es arī filmēšu ilgi. Filmējos. Mēs par batītu beidzās. Atcerējos tagad. Vakar beidzās baterija. Ok. Bišķi mazāk to gaļu vajag. Tad man nekā mīkla maz sanāca, ar čibrikos maz gaļu vajag, man gaļu daudz ir, tāpēc es taisu, te vairāk gaļu vienkārši, tāpēc, ok, un tāds smuk, nu tā, skaisti. Devai, nu grūzīs to vecu nost, bet samsumēs būs tā vieglāk, ok? Tā, nē, tiek kaut kā tik klāt. Miltētī. Tā. Plāna tā mīka manis pat rulējās. O tev pudeli. Nē, nu uzreiz, nu, pagaidz, cik tur vēl 10 minūtes, 20 minūtes. Svētdiena skaist, bet vai jūs pavadzētu izbraukt, arī tad vajadzēs izbraukt. Mikā, nē, nu tagad sāla norieties, iznāca, cik grādi ir. Citādies tagad, man tur bija, logā bija 30 grādi, 30 grādi jau nav ārā, bet vienkārši man termets bija uz 30 grādiem. Tā. Nē, pudeli biglāk. Es tev šo pudeli vakar, šitās ir Ļonai Marka. Pudelīt. Ļoti labi, viņa smuka, tā pudela arī smuka rulējās, vispār pudela vislabāk ir rulēt. Es, nu, principā, es to koku rulu es nopiku kādreiz, bet arī nerulē, ļoti reti rulē. Es viņu šitos pipars, nē, tos, ko es sadauzīju, jāsaka domāt, ko es daudzīju viņu. Ā, es to rīmais sadauzu viņu, ieliek maisi tajā. Lupat maisiņā un sadāz viņu. Ko es daru? Kā valīt izmantoju. Ok. Nē, šeit nav nekāda, nu, sevis, ka miltos ķīmija nekāda nav. Miltos pašos ārzemēs magās tur neizpied visu gaisu, neizpied ārā. Viņš uzpūtīsies pilnas škromu. Bet pa iepiedēt tā, lai nebūtu nekāds gaisa iekšā. Parāk tie pilmiņi par lielu, es par vēl visnībā. Nu, davai mēs šitos samaļam tur klāt. Viņam izrulēsies normāli. Tā.
nesmaļies, tad rūlē. Un ja mikli paliks pārumu bišķi gaļa, tad izcirps kādu čebreku. Ja paliks, nu, ja es teiktu, čebreku vai obligāti vajag ļoti maz gaļa. Es pagājuši padaudzīju to gaļu. Maz. Es izsmēju to čebreku vienu liekšu un vienu teiķi rotīt. Gaļu izsmērēju, tad manā kārtā. Čebreku es ļoti maz. Pilniņi. Nu kā. Ok. Nu tad es uzņemšu laiku. Tagad 10 minūtes pāri vieniem. Ziet, sāla jau ir teikt gandrīz. Nu, aizgājis aiz otras mājas, nevienies nurieties, bet, nu, nespīdies vairs logā. Mīkli tik daudz, ka pilmanīšu sasīt. 5 gaļa tik daudz, redziet, ka gaļa dod daudz, un pilns šķiet būs pilmiņa. Mīkā, nu, redzēsim, pēc cik ilgu laiku es tur atsākšu filmēt. Tā. Man ir silts dzīvkuļi, rīts, svētdien. Un var teikt, ka vienā tajā. Mēram gaļa, vienā čebrekā, ir tikpēc daudz, ka nepilnīgi. Tad man būtu sanācis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 15. Tā, 15 šitie no gaļas čebreka pasanāk. Divas uztaisīju, un divas vēl taps. 19. Varbūt tās varētu izspiest vēl vienu pelmeni, te būtu 20. Vai 20 šitie, kā saucās, no gaļas pelmeņi, vai 20 džebrieki ir bija, ko būtu vairāk. Nu tā, neko te gaļa, viņš palika pār. Mēs vienkārši, īstenībā es kā daru, es te pagājušreiz biju baigi daudz gaļa, bet īstenībā es vienmēr izsmērēju. Pareizi, ko daru, jā. Izsmērēju šitā. Plānā kārtā. Un man tā garšo īstenībā. Un tad pieliek klāt un izspiež viņu. Redziet, izspiež te visu. Un, kur man tas šķīvīt? Un nogriež. Ai, nu, nenogriež, nekā tāds. Neveikli. Tāds. Viņš tāds mazīts plāniņš. Iekšā pagriežot, mums zinās, baigi bizēt. Bizē un man pārāk viesas. Nu, te mīkli kaut kā tā. Mēģināsim tā šturmēs. Izrūlēs. Plāni. Man gaču, ka viņi plānu uztais. Ka viņi plānu. Mīkli. Ka viņi super plāni ir. Un te arī. Ok, te tā iekšā plānā kārtā. Te viss sīpols, viss mēs noņemam nost. Tas mums ir, kas tas nav. Raukas tīriem. Un tā mīga, kas paliek pārtumis. Atsevišķi. Tā bet zaptīlis vienā. Tā, piespiešām te pa vītu, lai iziet gaisa. Galvenais, lai gaisa nāc, jo viņš baigi uzpūšās un bojā visi skatu. Ok, tad mēs visu piespiešām. Un, kur mums ir šķīvītas? Tas. Un. Un gājot vēl kāds divas pilbiņas uztaisīt, īstenībā. Bet man nav ko likt iekšā. Nu, labi, iztiksim. Ko varētu ielikt? Nezinu. Man nekā mājās nav tāda. Nekā nav. Nē, nekā nav. Ā, ieliksim zaku tikšu. Paņemsim šo sekvēju, pilmanīšu šā. Pafilmējās kaut kas? Man ir kaut kāds zapt vecs. Varbūt tas izmetīšu ārā, nebūs ērtums. Bet tā zapt kaut kā. Ā, man medus ir kaut kur ir. Meds vienalga nebūs tas. O, ne, mēs tam ielikt medu rīkstiņiem.
Tas būtu baigi garšīgi, varētu būt. O, tā mēs varēs izdarīsim. Tas ir labi. Mēs siksnes visu apēd. Ai, nav man rīkst vairāk. Siksnes visu apēd. Tā, labi. Ieliksim, ko mēs varētu ievest. Man nekā nav tāda. Nu, bļīni, jokaidī. Vēs medus. Fuju, tas zapti. Ne, tās mirt pēc sakaltušiem apaļiem. Tā pašu karoti. Te ir. Tā gašo pēc sakaltušiem, nu, kaltētiem apaļiem gašo. Tā zapti. Jā. Lai tā būtu. Un uzplanāsim bišķi medu. Man kaut ko medus te bija, burciņi. Es ka viņu neredzu. Kur es burciņu medu? Neredzu. Viņi te pat tās akvira kaut kā uzdek. Vai uzplanāsim medus. Zied medus. Pie. Es domāju, tas pietiks pilīt vienīkšu. Aiztaisam ciet. Ok, baigi biezais tikai sanācu. Un ne, mēs negrīzīsim nost. Ok. Tāds čebreks. Zap čebreks. Es nezinu, viņš nav negašos galīgi. Bet viņš vispār atšķirās no pārējiem. Mēs varam. Nē, neko nedrīzīsim. Ok. Labi. Visam šim, var teikt, pagāja. Šitam visam pagāja. Nu, pusstundu. Labi, nu, ne, pusstundu reiķinās, ka pagāja. Pusstundu pagāja. Vēl kaut kāds laiks priekš cepšanas. Tagad uzliku tikai pāni ir savu skarstās. Uzkarsēsies, tad cepsi. Pirmo es ieliku šitos zapts. Bai daudz milti būs, bai daudz pideks. Būs pēc tam būs milti, bet daudz ir apkārt. Būs palīdz brūni. Labāk ir mazāk tie milti. Nu, kad viņi tīrāk, bišķi jānotiet tos milts. Tā viņi vienkārt. Tur iekšē ir zapti un tam līdzīgi. Tagad ielika ir 35 minūtes pār, nezinu, nu 5 minūtes paceps. 4 minūtes, 3. Es vispār gribētu uzreiz tagad ņemt nost. Ilgāk necēt. Šitās viņam tikko ielika. Ā, brūns jau ir. Jā, es ilgāk necēt. Tagad zapt nāk ārā. Un tā, kā man te, cerams, kad baterija izturēs. Ko es tādu varu pateikt? Sauli no rītei, vajadzētu gaismi izstākt. Man tad uztur, tādu uztaisīt 7 lampām. O, ir gaismi. O, izslēdz gaismi. Cīlā kā sauli pazūt, tā vispār man tumšs. Ne ļoti tumšs. Visāk šādu gaistu sāni. Ani tādi, kur ir doda. Bet šādu gaistu, kas man ir, viņa bišķi mirgo. Būs man jāpieliek klāt pie tām lampām. Tas... Nu, pa vietu būs jāizdāt, jāpastāst, kā viņi strādā. Varētu ievastāšu divo štilts un lielu kondensatoru ievienkārši, lai viņi pastāvīgi gaistu, lai es kaut kā tās kamerā, kaut kā filmē, viņi mirgo pišķi. Bišķi mirgo kaut kādi, jā. Es atkarīgs, nezinu, no kā tas ir atkarīgs, no... Bet pamanīju. Šitā nevajag, par nevajag, nevajag cik rīst, vajadzēja ņemt nost. Labi, ņemam nost, pasauku. Mēs varam malā pilikt, lai viņš viss eļinotiek. Tas ir šitā daļas, lai eļinotiek. Šis čibrešs ir mazāk ir nekā vakar. Bet šitādas stājas tik lielas. Šitie plānāk ir labāk... Ielik tik daudz laika. Redzēsim, kā viņi tur.
Es domāju, ka 6 minūtes jāraksta, kad beigas rakstīt, tad viņa jābūt gatava. 3 minūtes vien puses mēram, nu 3 minūtes otra puses. Ne, vien puses 4 minūtes cepās, otra puses 2 minūtes, tā mēram. Nu, jo vakar es taisīju, vakarā es biju lekni pa slinku. Ne, tas koks, tomēr koku rullītes nevar izrullēt. Vajag arī pudelē rullēt. Un, principā, jau, nu, piņasim tādus, nu, tādus, tad iedomājies, ka būtu tagad 20 čebrieki. Man tagad 20 čebrieki, 10 reiz 6 minūtes ir, vesela stunda būtu jācep. Un tā es pilmiņas izcepšu 10 minūtēs. Un tas ir ļoti liela ekonomija, nu, tur gatavošana ilgums tikpat liels, pusstundu, vēl stundu, iekšā baigi ilgi tas nenāk vienkārši, baigi ilgi tas nenāk. Bet ja pelmiņas taisa, tad tas ir mazāk laika prasa, ātrāk, nu mazāk laika, vienkārši ir gribu gaļu pārst. Iztās labi, iztās labi, tā, tur vēl minūte, es skatos, es būtu šitajā mobilo, šitajā, fotoprātā skatos, cik daudz laikas paiet, minūte pagājis. Nā, šis štiņam viņam nost. Visi tie milti sakrājās tie, kas notiek. Esmu pilipuši, ko redzētu milti. Būs brūvu un mēlni būs. Eļi būs jālai ārā. Viņa būs tā drūpta. Viņa būs lietojā. Viņa piepūtās man. Čebrek piepūtās, vajadzētu izdurt. Vajadzētu izdurt. Ā, nedurš. Nu, viņš pēc tās sprakšķēs man. Nedurs. Es kaut kāds gaisa biekšā un tas pipušās reiz. Ja neizpiet gaisa ārā. Tas notiek... Tā. Ērta daudz. Tas kilt, tas ne, tas nevajag. Tas ir brūns. Tas jau, tas pagājuši var teikt, nezinu, 5 minūtes. Tas arī ir. Davai. Vai viņš tur malā. Ko mēs darām? Lūdzu bišķi mazāk to siltumu lūdzu. Tagad liek pelmiņas virsū. Liek pelmiņas virsū. Te cepamē pelmiņu. Pagīt nekās eļļā. Tā. Štāds. Tāds. Un... Blin, apdiecināju pirkstu. Un kad tas... Un te man ir magās būs piepūtī. Nu, gaisa palicikšu. Labi. Piepūtīsies uz praks. Sprakšķēs tur. Блин, вот я обдяжки. Так. Смотри. Что с тобой? Ну, блин, как пиздец. Думаю, на свой ноготь. Es viņš tikai izcepšu un viss. Es gribēju kaut kāds tur visu tos sīpulas, kartpeļas likt. Es domāju, nē, nē, šodien es nepārsniedzu to. Pārsniedzu tos un mē. Un nē, tie būs labāk. Šajā mēs tik. Redzēt, mēs tīvi. Jā, tajā mēs tik. Vienkārši izcepās. Un
zinu, diezgan ātri. Lēni, kad cepteņi, tas tur tā eļa iekšā, nekādi jēgni. Tas vajadzētu būt. Super. Tad mums arī varētu apvienot. Izņemt smarā, bet vieglāk sūtīsim tie. Aidojot, aidojot, tomēr krastāks. Super. Nē, cerdēk, nosīšu omītē, nosīšu. Pielmiņš, ne, dvēl, top 2 minūtīs, ne, 1 minūtīs, viņš labāk pakākos, viņš smukas 2 minūtīs, viens. Viņš tā papadīs no viens cipras. Ok. Metam, tas šā. Brūns. Tas ir vēl tāpās, tomēr tad būs brūnā. Te varētu uz maliņu liekt, te varētu maliņu liekt. Tā. Bet nu, labi, liekam maliņu. Ok. Tas tur ir. Arī, jā, būs labi. Kā man patīk? Es, kamdēļ, kādreiz, kad bija jāizvēlās no pamatskolas, kur mācīties tālāk, man bija divi varianti. Divi varianti. Es mācīju skolā iet, vai iet pa pavārskolā, es gribēju būt kuks uz kuģa. Kalgāts. Nē, man bija sapni, vai nu, man bērnībā sapni bija tāda, bija vai nu kļūt par kurpnieku, par kurpnieku dizaineru. Vispār tas vēl iespējams izdarīt. Man ir dzimtā, var teikt, visi kurpnieki. Bet kurpnieku skolas tāda Liepājā nav. Mākslinieks var teikt, tas pats kurpnieks nerīstībā, bet nu vienkārši, tad man iet ātas nodaļā, kā vajag, bet nu, es neatgāju ātas nodaļā. Es aizgāju skolas nodaļā, aizgāju skolas nodaļā, jo tur nebija iestāju eksāmenus jāgvazno. Iedomājieties. Es negribēju, ķēpaties krāsām vienkārši. Tagad es glaznoju, paglaznoju, bet tad es stājos, negribēju glaznot. Un pēc tam es baigi ilgi nožēlos, bet es varētu, negribu, kā jūras skolā, bet jūras skolā jau nav. Nu, kā pa kuku jūras skolā. Es nezinu, vai bija, vai kā, bet jūras skolā, es esmu skatījies uz jūras skolu. Toreiz pat tam laikā viņiem maksāja divreiz, ar 3 lielāku stipendiju maksāja. Es biju jau kā ar dēļ, es būtu gājis, tur jūs būtu lielāku stipendiju. Tā bija lielāku stipendiju, man kāds, ka 3-5 būtu. Tagad varētu būt pēc fiksēt 70 eiro, tur bija 5-210 eiro, 3 lielāku. Pārtaps nevajag tos pilmiņus. Tad viss ar būru palēst. Kas tu tas nozīk? Negrib palēst. Pārdu. Tad mēs tur pār. Tavai mēs tur pār. Negrib palēst. Daudz. Nē, klausies, es izslēdzu kameru, var teikt, šis pasākums viss būs tagad pagājuši 8 minūtes. Viss izcepās 10 minūtes, izcepās. Viss ilgāk cepās, viens pelmenis nekā. Čeparēk, par cilvēku man liekam lielāku vismi, jā, viņš vairāk cilvēku uzņem uzreiz. Plānāks viņš ir arī, jā. Bet ēļieku daudz, ēļieku būs kādā traukā, man tam viens tālsiņķis. Viņš jānotiek, jā, izcīvi, to stādīt, bet man
gribu jau viss. Tad. Un tad. Tad. Trūzīt tu šeit viss. Vienkā. Es taukiem neļam. Likot. Nu vai nosim. Nā, tu esi nolēt tevi. Pīpā varētu vajag sārā. Jo tīvi jāklāt, tad notatīt, nu, drīkā pīpā un būs tā jau brūns. Brūns, brūns. Drīkā brūns. Melns. Tas jau nav. Tas ir brūns. Tas arī. Tas brūns ir. Tas ir šis saurē pieņem, nu, tā viņš traks. Tas jau vajag. Tas arī spaks. Tikai caurie filmēs. Viņi te vēl vārīt var kaut kur sausēt, bet tas būtu viss par šērts. Ne, citai reizē. Kaut kur sausēt, kādā saus... Nu, tā. Pēdējie četri, 10 minūtes pagājuši, pēdējie četri, 10 minūtes pagājuši. Ā, tas ir brūni, tur ir kuģeni no. Un tā, tas ir tāds. Vispār, tas ir tie visi gatavs, visam. Tie visi gatavs, kuģeni no. Tas ir no. Tas ir no. Ok, viss. Viss tas iztās skaisti. Pannu ar normāli. Ja tur tā skaisti iztās. Labu apetīnam pannu. Un tās forši mēlni. Nu, tad būs. Tas arī jās. Kas mazgā, viņa žreiz paliek jūcīgi. Tad pārtu, ka mazgā. Ah, tas karsts. Mērā. Un jau cita papīra. Pēcim, lai tas... Pēcim, pānē tāds iknis. Tie mani, lai tādā pāna rokās ņemt, redziet, viņš karstījā, bet es varu rokās ņemt. Viltība tāda, kaut kur 80 gados, kaut kur pa televizoru pateica, ka tev vajag iebāst papīri iekšā. Papīri iebāst iekšā, avīzi iebāst. Un tad rokturs nekarst. Un es to izdarīju, un muterīt brīnījās. Es visā pāna, es iebāst, tev varu redzēt, nē, neredzēt. Iekšā iebāst. Nu, tev pāns, viņš to rukturs ņēma, bet ja neieliek tu papri iekšā, tad rukturs paņem pāni, jau tev vajag cimt, tam līdzīgi. Tā ir tāda viltība, ko es... Tas ir zināms, kādreiz ir zināms, jā. Bet ir, nu, es nezinu, varbūt daudz nezinu. Tā ir tāda, tā tāda. Maliņa, maliņa man te kāda. Nu, lai te viss. Ok, super, jūs karsējies ir. Ok, super. Super. Un tā. Nu, to es pateicu viss. Vēlreiz. Tā tas viss izstās. Un labi ir. Visiem viss labi.